Šos kadrus aculiecinieki fiksēja neilgi pēc 10:00 no rīta. Satiksmes negadījums notika Tukuma novada Tumes pagastā. Avārijā bija iesaistītas 3 kravas automašīnas ar piekabēm. Divas no smagajām automašīnām dega. Tad degšanas platība automašīnām bija 35 kvadrātmetri, satunies 30 kvadrātmetri un blakus deg arī sausā zāle 100 kvadrātmetru platībā. Kāpēc notika sadursme, to skaidro valsts policija, kas pagaidām plašākus komentārus nesniedz. Divi šoferi no sadargātajiem auto izkļuva paši, bet trešais vadītājs gāja bojā. Vienā no smagajām automašīnām atradās iekšā lobarība, otrajā atradās šķembas, un trešā automašīna, kurā bija šis te cilvēks, bija bez kravas. Kā arī tika konstatēta, abām degošajām mašīnām noplūde no bākas dīzeļdegvielas noplūde, tika piesaistīts ķīmijas automobilis, un šī noplūde tika likvidēta. Vienu cietušo nogādāja slimnīcā, bet otrs avāriju pārcietušais, šoferis no Lietuvas, no mediķu palīdzības atteicās. Kā viņš stāsta, pirms avārijas satiksme šajā mirklī bija uz mirkli apstājusies, jo bija jāļauj kādam auto nogriezties sānceļā. Ja, kad es šo stājāl, možet, jo už katiel, jo už patomu, što... Gaidīju, jau grasījos sākt braukt, kad uzreiz aizmugurē pa manu auto milzīgs trieciens. Un sākās vispārējais. Tas, kurš sadega, jau tuvojās pa pretējo joslu, gatavojās braukt garām, šķiet metās griezties pa kreisi, tur pēdas redzams. Un tā tās abas mašīnas saskrējās frontāli. Mana mašīna apgāzās uz sāniem, bet viņi aizdegās. Es pieskrēju un tam vienam palīdzēju tikt ārā no mašīnas. Smagās autoavārijas dēļ kopš rīta bija slēgta satiksme abos virzienos. Notikuma vietā strādā vēl eksperti, un tagad tiek gaidīti evakuatori, kas cietušo tehniku novāks no ceļa, un pēc tam ceļa uzturētāji satīra izbraukšanas joslu. Pēdējo dažu dienu laikā šī jau ir 4. Smagā avārija ar traģiskām sekām. Judita Čunka, Māris Jurgensons, Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.